Iespējams, raidījums neatbilst žurnālistu darba ētikas principiem, turpina padomes locekle Aija Dulevska. Raidījumu vadītāja raidījuma gaitā ir intervijumiem cilvēkam, veciem leģionāram pastiprināti, likuši paši pievērsties tieši vienam konkrētam jautājumam, tas bija šis ebreju jautājums, lai gan pats stāsts bija kaut ko gluži citu, un cik var saprast arī vecais leģionārs gribēja vairāk stāstīt par savu dzīvi, un tas tomēr ir ētikas pārkāpums uzspiest savu viedokli un mēģināt gūt apliecinājumu savam viedoklim no redzījuma viesu, vedināt redzījumu tanī virzienā, lai gūtu apstiprinājumu savām domām. Es nezinu, vai es to pareizi sapratu, bet pārfrāzēsim to nedaudz un paņemsim piemēru. Tad iedomājieties, es vadu raidījumu, kurus runāju pieņemsim par vēsturi. Un šoreiz es pieņemsim izdomāju, es gribu par 45. Gada politiku parunāt. Un tad es vēl zinu kādu cilvēku, kas tajā laikā dzīvojas un kas būtu redzējis tos faktus. Es viņu uzaicinu uz savu raidījumu pieņemsim. Un viņš sāk stāstīt par savu dzīves stāstu un tā tālāk. Bet es saku, let's get to the nitty gritty. Davai pieķeramies pamatiem. Tātad no politiskās puses. Kā tu to redzēji un kā tas bija? Un viņš teica, zini, pagaid, piebremzēsim uz šito. Davai es tevi izstāstīšu, kā mēs 45. Gadā ar arbaletiem kutī žurkas šāvām. Pēc tās, kas tā bija pat tanti? Teiktā, sanāk, ka man jābūt pieklājīgam un mani jāizklausās cauri visam tam viņa stāstam, kā viņa šāva žurkas ar arbaletiem, un es nedrīkstu atļauties uzprasīt, nu, to būtībā faktu, pa ko es runāju šajā raidījumā. Un daļai to faktu, kāpēc es esmu uzaicinājis to viesi savā raidījumā. Kā ir ar tādu aspektu? Es esmu idiots tikai no laukiem, es varu iespējams kļūdīties un es neko nezinu.